Vai tu zini, kā kodēšana atšķiras no programmēšanas un kāpēc HTML un CSS nav programmēšanas valodas? Es mēģināšu sarežģītus tehniskus terminus izstāstīt maksimāli interesanti, vienkārši un ar piemēriem. Sākam. Kas ir kodēšana? Kodēšana ir process, kurā mēs sagatavojam informāciju un instrukcijas datoram saprotamā veidā. Tātad, ja mēs kaut ko gribam panākt, lai dators izdara, vai mēs gribam datoram iedot kādu informāciju, mums vajag to strukturizēt tādā veidā, lai dators to var saprast, un mēs izmantosim tekstu, lai šo struktūru radītu. Parādīšu piemēru. Te ir latvija.lv mājaslapa, un ja es nospiežu labo pils plogu un view page source, ja paskatīties lapas avotu, mēs redzam šīs lapas kodu, kas ir īstenībā baigi forši. Jo, kad es mācījos kodēt un programēt, man bija baigi ērti, ka es varēju paskatīties populāras mājaslapas internetā un redzēt, no kā viņa sastāv, kas lācītam vēderā. Un, ja mēs paskatāmies šeit, mēs redzam, ka te ir logo, mēs redzam, ka te ir valodas pārmaiņas opcijas, mēs redzam, ka te ir iespēja kaut ko ierakstīt, te ir poga, te ir dažādi linki, jūs vēl virsū kaut kas pamainās. Viss tas ir aprakstīts šeit, kā tieši šai mājaslapai jāstrādā. Un šeit patiesībā ir trīs dažādas valodas. Pirmā valoda ir HTML, un to mēs redzam šeit, te ir forms elements, div elements, input elementi, un HTML, tas ir mājaslapas skelets, mājaslapas pamatstruktūra, kura norāda, kam šajā mājaslapā vispār jābūt. Nevis kā tam būtu jāizskatās, bet kam tur vispār būtu jābūt, piemēram, logo, inputam, ievads laukam un pogai, nu kaut kā tādām lietām. Tālāk, ja ir mājaslapa HTML bloki, bet nav CSS, tas izcietos vienkārši briesmīgi. Un diez vai grib redzēt mājaslapu bez CSS vispār. Tāpēc, lai būtu skaistas krāsas, lai būtu skaistas atstarpes no tekstiem, lai kaut kas varbūt labajā kreisajā pusē, lai varbūt smukas ikonas, ir vajadzīgs šis stilojums, jeb CSS, un tāpēc mēs varam pasties, kāds CSS ir lietots šeit, un te mēs redzam, ka šādam elementam ar šādu klasi ir konkrēts fonts, 11 pikseļi, tur verdenā ir fonts, kas tiek lietots, te ir krāsa, te ir rāmītas apkārt, te ir fonts, nu būtībā te tiek nodefinēts, kā šiem elementiem ir jāizskatās. Bet, ja šī mājaslapa ir uzzīmēta un mēs viņu varam skatīties un lasīt, ar to parasti nepietiek, tāpēc, ka mums vajag, lai šī mājaslapa kaut ko arī darītu. Un, tā kā tā Latvija LV, viņai jādara daudz, līdz ar to mēs šeit pielietojam JavaScript. Un JavaScript ir veids, kā mēs varam iedot instrukcijas, kurā gadījumā mājaslapai vajag rēģēt kādā veidā. Un to mēs redzam šeit. Te ir, teiksim, tiek nodefinētas vērtības, šeit tiek izpildītas funkcijas, šeit tiek deklarētas funkcijas, tad šeit notiek daudz kas. Tu par to es stāstu savos video, kā tas viss tieši strādā. Bet kas te būtiskākais? Tātad mēs tikko apskatījām trīs valodas, kas ir kodā, bet viena no tām ir programēšanas valoda, divas no tām ir kodēšanas valodas. Un kāpēc tā? Tātad programēšanas valoda nāk no vārda programma, kas nozīmē dažādas instrukcijas vai dažādi notikumi, kas notiek konkrētā secībā. Programma vienmēr saistīta ar laiku un to, ka viens izpildās pēc otra. Teiksim, kodēšanā, teiksim, HTML kodā, viss tas kods tiek vienā tādā piegainā apstrādāts, un šī mājaslapa tiek uzzīmēta. Ar CSS tieši tāpat notiek. Bet ar programēšanu lietas notiek secīgi, viena pēc otras. Programēšanā vienmēr būs mainīgie, kuriem ir piešķir dažādas vērtības. Programēšanā vienmēr būs funkcijas, kuras var izsaukt, lai struktūrizētā veidā izpildītu kaut kādu darbību kopumu. Programēšanā vienmēr būs cikli, kas nozīmē, ka kaut kādas darbības var izpildīt atkal un atkal un atkal, piemēram, zīmēt kaut kādas tabulas rindas, līdz visa tabula ir uzzīmēta. Programēšanā vienmēr būs ifi, jeb nosacījumi, kas nozīmē, ka atkarībā no apstākļiem izpildās vai nu viens koda atzarojums vai otrs koda atzarojums, kas piedāvā tādu plašāku elastību un spēju pielāgošanās spēju šim kodam. Un šie pamata tā kā elementi ir tie, no kā veidojas programma. Un saliekot šos elementus dažādās secībās, mēs spējam panākt šī programma dar dažādas lietas. Tad HTML, tur nav funkcijas, tur nav mainīgie, tur nav ifi, jeb nosacījumi, tur nav tā kā funkcija deklarācijas, funkcija izsaukšanas, un tur nav arī cikli, kad kaut kas var atkārtoties vairākas reizes. Tāpēc tā nav programēšanas valoda. Tas ir kodēšanas valoda. Būtībā tur tik attēlota struktūra, kādiem elementiem ir jābūt mājaslapā un kuram elementam ir jābūt zem kuru citu elementu. Tāpēc tas tā ir kodēšanas valoda. CSS-ā savukārt mēs parādām, kādā veidā šiem uzkodētajiem elementiem ir jāizskatās. Bet atkal, tur nav secīga lieta izpilda viena pēc otras, tur ir vienkārši apraksts par to, kā tam ir jāizskatās. JavaScript un PHP un Python un C++ un Java un daudz citas valodas, tās ir programēšanas valodas, jo tajās notiek konkrēta lietu secība,
tur notiek datu ievadīšana, no, tā kā uzņemšana no cilvēka, tur tiek datu izvadīšana, tur tiek notiek saziņa ar datubāzi, tur tiek failu, tā kā informācijas ierakstīšana failos, tur notiek ļoti daudz kas. Un tieši tas princips, ka kaut kas notiek pēc kaut kā, un mums ir iespēja struktūrizēt šīs komandas, mums ir iespēja veidot tā kā, dažādus atzarojumus šim kodam dažādās situācijās, tas padara to par programmēšanas valodu. Ceru, ka bija noderīgi. Ja patika, spied patīk šim video, sako, un drīzumā būs jauni video.